tas, kas attiecās uz cilvēkiem, ar kuriem es runāju, un bērniem, kas vēlējās, lai es kaut ko ierakstu viņu blociņos, es tā daru vienmēr, ja man aicina. Ja man kāds stiep rokas, stiep pretīm, ja kāds grib runāt, es arī runāju. Un īpaši arī, ja tie ir bērni, tad es, protams, kad izmantoju iespēju aprunāties, tāpēc man tik mīļas arī programmas ir jauniešu saima un citas. Bet es izmantoju Latvijas radio iespēju, lai arī atvainotos, jo es teikšu godīgi, hokejs, protams, kad aizrauju. Un tas prieks un emocijas visai sabiedrībai bija. Un es jau arī esmu sabiedrības daļa. Un, protams, ka uz skatuves es aizrāvos, es nenovērtēju to situāciju tajā brīdī. Mani aicināja teikt vārdus, pie tam tas bija pēdējā brīdī. Man pat nebija runas, tas bija to, ko es teicu, tas vienkārši tajā brīdī nāca no sirds. Un es, norunājot savu runu, es nepakāpos sāniski, es pakāpos atpakaļ, un tur es skatos arī paliku. Un jā, es biju pelnījis to, kas pēc tam sekoja. Mēs bijām aicināti divi runātāji, Mārtiņš Staķis un es. Mārtiņš Staķis pārstāvot Rīgu un es pārstāvot Latvijas Republikas Saimu. Es pieļauju kļūdu.